Pirms mēs paņemam tamšām līnijām, pa kurām mēs liksim masku, mēs paņemam sēņu, vai no ar vatas tamponu, vai ar, nu, šī gadījumā rīnu, ko sauga pīti, mēs ņemam un attīram. Attīram sēņu, un vietīgiem putekļiem. Tad, kad mums sēņa ir attīrīta, tad mēs varam, ja mēs to darām sev mīļajam cilvēkam, tad mēs varam šādā veidā mēs vietīt. Pamasēt ar dam kliķināšanas kustībām, ja? Cepē, pierīti, bišu atslāpni, ja? Atslāpni, pierīti, šeit mums māri kājums, tur mēs pataisam astoņnieciņus, piešķinums atslāpnās muskulīši, un viss ir virzienā, jo masku mēs liekam virzienā uz augšu un virzienā uz austiņām, ja? Un līdz ar to mēs arī visas šīs te kustības varam jau tie kā mazliet iesildīt šo te savu mīļā cilvēka sēņu. Un pats pašs sev arī var šādām pašām kustībām, tikai, nu, varbūt pirmā reizē nav jums tik raitas, bet, nu, to darot ikdienā bieži, kaut vai šīs divas reizes nedēļā, jūs paši pamanīsiet, pat nepamanīsiet, ka jums jau rociņas iet līdzi pašas no sēnes. Nu, tā, sēņa ir tā kā attīrīta, tā kā sēņa ir mazliet pamasāta. Tagad mēs vēl vienreiz sametrināsim sēņu, jo masku atcīmies mēs liekam uz mitras sējas, ja? Masku mēs liekam uz mitras sējas. Īstenībā kompānija Colors of Life piedāvā divu veidu masku liekšanas procedūru – sausā un mitrā. Es jums šodien stāstu un rādu par mitro, bet gan jau arī kādu reizi es jums parādīšu sauso mitro. Tā būs šo te 99% masku. Tad, kā jau es jums rādīju, es uz mitrām rokām liekam tādu dzirnīti maskas. Mēs samitrinam otro rociņu, tad mēs viņu tā kā varam pat izviļāt pa. Un šādā te virzienā uz austiņām, mēs klājam virsū masku. Mamītē, es likšu masku uz visu sēņu. Un šeit apacī mēs varam darīt šādu no šejiem zvātu kaktiņa, vēlkam strīpa virzienā uz deguntiņu, un tādā veidā palīdzot iekustināt šīs te vārnu kājas, ja? Ar viņas līdzinās un strādā. Tā, šādā veidā, šeit augšā matiņu beidzes tā kā piefiksējam, tieši tāpat tā šeit pie austiņām piefiksējam, visu. Liku masku, ņemšu atkal te masku mākstāsim. Jūs to varat darīt mājās savā mākstāvā pēc gulbulīša, tad jums tam paskatoties, kā jūs izskatāties. Jo bieži vien ir tā, ka tad, kad šī maska strādā, tad jūs varat redzēt, tad jums tam jūs nomazgājat. Jūs varat redzēt tās savas problemātiskās vietiņas, jo tajās vietiņās, kur ir problēmas, kur šī maska ir tā kā vairāk strādājusi un vairāk savīta. Tu visu var ļoti labi redzēt, pirms jūs mazgājat šo masku un jūs no sevis. Nu, lūk tā. Jā. Nu, pēc mitrīšam sēju nožūst, pajautāsim. Nu tā, tagad ir maska man noņemta un es stāpies poguļu un skatos, kāda es izskatos. Pirmkārt, man ir liels prieks uzreiz, man te pierītē bija divas lielas rievas iekšā un pilnīgi, baltas visas.
tagad viņas ir paplētušās vaļā pilnīgi un es varēšu viņas nosauļot brūnas. Nu, sajūta vispār ir ļoti laba. Pilnīgi sejai tāds vieglums, tāds svaiglums ir, nu, man vispār trūkst vārdu, ko teikt. Nu, krumps jau kā jau man jaunam cilvēkam viņš ir pārdaudz, tās uzreiz jau ārā nevar dabūt, bet no laikas, domāju, kaut ko samazināt, jo noteikti varētu. Nu, tā kā es iesaku jums visiem, ja vien ir iespēja un gribēšana, tad vajag darīt. Lūk tā.